Re, viss ēters ir te! Iestudējumā kliedzēji aktieru grimases, acu skati un domas ir neviens saredzams, bet sajūtamas. Tiešais tūms rada gaisotni, kas skatītājiem ļauj būt līdzās notikumu gaitai. Izrādes sākumā cilvēki šeit, šie izrādes varoņi, ļoti daudz viens otram spiež roku. Un tā izrāde ir tāds latgaliešu rokas spiediens. Viņa ir ļoti badīga. Par cilvēku tām visādām vēlmēm, dzīves prioritātēm un kas ir patiesis, kas ir varbūt gaistoši. Sajūtas paspilgtina un noskaņu veido skaņas un kustības, ko rada paši aktieri. Mums palīgā nāca brīnišķīgais mākslinieks Jākabs Nīmenis, kurš strādāja ar aktieriem, radīja šo muzikālo realitāti, jo mums nekas nav tā kā fonogramā. Viss, kas notiek, to aktieri rada šeit un tagad uz vietas. Un tā mūzika, es vienkārši jūtu, ka tai romānā viņa ir. Ir tādas vietas, kurās mēs tā kā pieķeramies un sajūtam, ka tas ir par mums. Un tā ir ļoti personīga lieta. Un šajā izrādē ir ļoti daudz tādas vietas. Un es uzskatu, ka izrāde ir tieši par to, ka mēs tur esam tajā iekšā. Un mēs tur paliekam un mēs izmēnam laika plūdumu. Izrādē nozīmīgs ir Tāsītes tēls. Tāsīte ir akla meitene. Tās lomas atveidotājai, aktrisei Milenai Safkinai, visu izrādes laiku acis ir ciet, ļaujot iztēloties neredzīgi cilvēku pasauli un padarot tēlu jūtīgāku trauslāku. Mans tēls ir absolūta tīra mīlestība, kas reizēm var būt akla, tāpēc var neredzēt tos cilvēkus, kas gaida arī mīlestību. Režisoram Viesturam Roziņam Jāņa Klīdzēja romāns Sniegi saistās ar laukiem, ar viņa vecvecākiem, ar cilvēku saikni, ar dabu, kas pamazām izzūd. Lāsma Zutērta, Svītos, speciāli Latvijas televīzijai.